Fakti un viedokļi. Krustpunktā. Studijā Mārija Ansone. Valdība ir atbalstījusi nākamā gada budžeta projektu, kurā kā prioritātes noteiktas ārējā un iekšējā drošība arī izglītība un veselības aprūpe. Tas nozīmē, ka šīm jomām būtu jābūt tam pilnvērtīgākajam finansējumam. Šodien mēs runāsim par iekšējo drošību. Tas nozīmē ne tikai policijas darbu, bet arī robežu apsardzību, glābšanas dienestu un vispār ko var atbildēt iekšlietu ministrs, jo Rihards Kozlovskis šodien ir mūsu studijā. Labdien! Labdien! Kolēģi Edgars Zicāns, LSM ziņu redaktors ir šeit. Labdien! Sveicināt! Kārlis Arājs, portāla Delfi redaktors ir šeit. Sveiki, sveiki. Kārli! Bet saistībā ar notiekošo Izraēlā draudu līmenis Eiropā, ASV ir paaugstinājies. Kāda situācija ir Latvijā arī tajā skaitā ņemot vērā tās ziņas, kas pienāca, piemēram, no Rīgas Stradiņa universitātes par draudēšanu Izraēlas studentiem? Vai policijas redzeslokā tādas lietas nonāk šobrīd? Nu, saistībā, ja mēs runājam tiešām par tādiem draudu līmeņiem un iespējamiem terorismu draudu līmeņiem, kas Eiropas valstīs ir paaugstināti, attiecīgi arī pēc reāliem uzbrukumiem, joprojām gribu apliecināt, ka mums saglabājas zemākais draudu līmenis. Savukārt, pieminot šo te konkrēto gadījumu, es varu apliecināt arī, ka pilnīgi noteikti mūsu iestādes seko līdzi notikumiem, lai novērst jebkādu iespējamību, teiksim, šīs varbūt pašlaik tādas, nu, es teiktu, verbālās konfrontācijas pāraukšana kaut kādās, teiksim, jau fiziskās aktivitātēs, ja es tā varētu to noformulēt. Tā kā es uzskatu, ka pašlaik mums nav pamata tādām bažām. Attiecīgi arī, ja mēs runājam kopumā par šo nostāju tieši militārā konflikta iespaidā attiecībā uz plašāku loku, arī musulmaņu kopienu kopumā Latvijā pašlaik es uzskatu, ka tā situācija ir tiešām salīdzinoši ar citām Eiropas valstīm, pilnīgi noteikti var teikt, mēs varam justies droši. Bet kaut kāda iesnieguma policijā parādās par draudēšanu vai fizisku iespaidošanu? Nav, manā rīcībā nav informācijas, ka būtu jau, teiksim, tieši balstoties uz šādu veidu apdraudējumu, kas saistīts jau ar šo pretnostatīšanos tieši kopienām, tā kā manā rīcībā nav. Bet nu, šāda situācija vai nerodas bažas un varbūt jau kaut kādā aizmetņa iespējamai radikalizācijai, es domāju, gan abās pusēs, gan vieniem, kas būtu pret musulmaņiem un vieniem arī, kas varētu būt pret ebrejiem, ko mēs redzam, kas arī ir diezgan Eiropā vismaz izplatīti parādās vai nu, temperatūra, teiksim, tā sabiedrības. Jā, piekrītu, ļoti precīzs jautājums, tad šo temperatūru mēra valsts drošības dienests pilnīgi noteikti. Nenoliedzami, ka ir atbalstītāji gan vienai, gan otrai pusē. Jā. Skaidrs, ka arī Latvijā ir musulmaņu kopiena, taču attiecīgi pašlaik var apliecināt, ka Latvijā dzīvojušā musulmaņu kopiena nav nekādā veidā jau eskalējusi situāciju un teiksim, mēģinājusi šo situāciju eskalēt, proti jau aicinot uz kaut kādām aktivitātēm, kas būtu apdraudējums mūsu drošībai. Šajā sakarā jā, varbūt arī var pavaicāt par nacionālās drošības koncepciju, kur nu, bez šīta jau slavenā aizlieguma sabiedrisko mediju saturam krievvalodā no 2026. Gada neapšaubām ir arī citas valsts drošībai nozīmīgas lietas, un tostarp tur minēts, turpinoties latentai etniskai spriedzei, pastāv risks, ka noteiktos apstākļos tā var sāsināties. Jūs varat paskaidrot, ko tas īsti nozīmē un cik mūsu dienas šādiem scenārijiem ir gatavi? Es domāju, ka tas faktiski jūs citētais no koncepcijas pilnīgi saskan ar jau iepriekš tikko mūsu runāto skaidrs, ka es nevaru noliekt to, ka šāda veida notikuma pilnīgi noteikti vairos priedz. Tas ir pilnīgi acīm redzami, bet tajā pašā laikā par šo gatavību, es varu teikt, šodien mēs esam gatavi un spējam monitorēt to salīdzinoši arī, protams, tas ir salīdzinoši ar citām Eiropas Savienības valstīm, musulmaņu kopienas, bet es teikšu arī pat proporcionāli ir samērā maza mums. Un jā, nenoliedzami ir atsevišķi personas, bet pašlaik valsts drošības dienas ar to tiek sekmīgi galā. Tas ir tāds virziens skaidrs, ka pēc tam taps šis nacionālās drošības plāns,
Un jebkurā gadījumā nu, te ir attiecībā uz tādu risku, kas jau varbūt izriet un varētu pāraukt vardarbībā, tas pilnīgi noteikti ir drošības dienesta analītiskās kapacitātes jautājums un spēja preventīvi rīkoties. Bet tā sabiedrības temperatūra, kura varbūt paaugstinās, nu, tas joprojām ir vairāk saistībā ar karu Ukrainā, nevis ar notiekošo Izrēlā. Es teiktu, ka neizbēgami notikumi Izrēlā, karš, nu, faktiski karš Izrēlā ir arī paņēmis diezgan lielu daļu no telpas. Un, protams, ka arī šis jautājums uztrauc, bet teiksim, tā kopējā tā spriedzēs, var teikt, arī analizējot šo telpu, informatīvo telpu, kopumā tomēr saglabājās tādā, priekš Latvijas šodien, nu, es teiktu, drošā līmenī. Bet šajā kontekstā nu, bija tā diskusija par to, vien par svecīšu nolikšanu 11. Novembrī uzvaras parkā. Vajag vai nevajag vietā, kur kādreiz nāca prokrieviskie atbalstītāji, tagad kaut kādu nacionālu pasākumu, teiksim, Latvijas patriotisko pasākumu, ka tas var sāsināt etniskos spriedzes. Nu, kā jūs uz to raugāties? Vai tur ir vērts? Es teiktu tā, ka nu, jau esmu publiski to teicis, nu, ja tas ir pasākuma organizē kāda nu, vai sabiedriska organizācija, parasti biedrība, tad viņas pieteikums domai, attiecīgi doma lemj. Un neizbēgami, nu, pareizi sakot, ir noteikti kārtība, ka tiek uzklausītas valsts drošības iestāde, valsts policija par riskiem drošības. Nu, līdz ar to, manuprāt, nu, ir arī norādīti, ka šāda riska pastāvētu. Un skaidrs, ka tas resurs, kas pašlaik arī tiek nodrošināts attiecībā uz esošo pasākumu norises vietām, ir pietiekami plašs un, protams, tas radītu problemātiku nodrošināt kvalitatīvu šo visu pasākumu vienlaicīgu norisi, tā ir realitāte. Kā vispār ir, mēs varam redzēt, piemēram, karš Ukrainā tomēr joprojām ir aktuāls, un mēs arī redzam, ka krieviski runājošie cilvēki joprojām aktīvi pauž arī pretēju pozīciju, atbalstot Kremlu un visu, un piemēram tie paši antifaši grupa, Baltijas antifašisti, kuri nesen sešu cilvēku lieta tika nodots tiesu, viņi joprojām publicē bildītus, kur piemēram ar saviem logo stāv Rīgas centrā un tā. Vai mēs to varam vērtēt, jo projām kā organizēta grupa, vai tas ir vairāk tāds vientuļā vilka variants? Un, nu, kāds ir iespējams, ka viņi joprojām viņiem izdodās šādas bildes? Visticamāk, protams, 4 no rīta vienatnē, kad neviens neredz uztaisīt. Es varu apliecināt to, ka jā, tieši jūs pieminētais gadījums par šīs personu grupas nu, nodošanu jau attiecīgi tālāk tiesvedībai ir nu, rezultējies valsts drošības dienas darbības rezultātā. Es zinu to, ka katrs šāds gadījums tiek vērtēts, notikumi ir pietiekami daudz, es piekrītu, ir liela daļa tiek vērtēta arī krimināla procesāla darbība ietvarā, nu, krimināla procesālās darbības, protams, nevienmēr rezultējās jau ar konkrētu apsūdzības izvirzīšanu, bet varu apliecināt, ka tas nav tā, ka, nu, kas netiek, kā teiksim, no valsts drošības iestāžu puses nu, netiek ignorēta, teiksim, šāda informācija. Tā kā esmu saņēmis arī nu, informāciju pārunājot arī dienestu priekšnieku, tam tiek pievērsta ļoti nopietna uzmanība. Jā. Otrs bija, jūs arī interviju atgriežot pie tās Izraels jautājumu, jūs sakat, ka jāvērta iespēja draudētājus tiem RSU studentiem izraidīt no valsts. Kāds ir izraidīts? Draudi bija, lai kāds ir izraidīts jau? Nē, lai, nu, lai tad, par nē to? Nu, attiecīgi par izraidīšanu valsts, tas ir, nu, tādas lēmums nav pieņemts, un arī, manuprāt, tas ir skaidrs, ka kompetence valsts drošības dienestam ir vērtēt, ja tāda nepieciešamība ir. Tad šī personai varētu tikt anulēta, bet pašlaik man nav saņemta informācija, ka tas ir aizgājis tik tālu, ka tas jau kļūst par tiešām tādu reālu draudu nacionālajai drošībai, un šīs personas būtu jāizraida no, nu, no valsts. Jūs arī bieži, nu, ministram ir tiesības iekļaut personas melnījos sarakstos. Jā. Jūs neesat ļoti ilgi ministrs, bet vai neiekļaujat, nu, esat jau kādu pamanījies iekļaut melnījos sarakstos par šo? Jā, esat.
Tieši par šo? Nē, es saprotu, tas ir nu, jāatzīst, es domāju, arī man priekšgājēju un savā laikā, ka es biju ministrs, tas ir diezgan regulāri tiek notiek, balstoties uz drošības iestāžu atzinumiem. Iekšlietu ministrs iekļauja šīs personas sarakstā, atgādināšu, ka atšķirība no ārlietu ministra, kura lēmumi ir politiska rakstura, tie nav pārsūdzami attiecīgi tiesā, savukārt ministra lēmumi, tas ir jau administratīvās tiesvedības iespēja, tā kā tiem lēmumiem, protams, jābūt izsvērtiem un ļoti arī juridiski pamatotiem. Saima jau nolēma, ka tajā ir skaidrs, ka no februāra Latvijā nevarēs atrasties mašīnas ar Krievijas numuriem, un iepriekš jau ir izskanējis, ka tādus autovadītājus nemaz īsti nevar sodīt. Cik bieži policijas redzeslokā vispār nonāk automašīnas, kas ir reģistrētas Krievijā, kas veic kaut kādus pārkāpumus, vai policija pievērš tam pastiprināt uzmanību, jo ir pietiekami daudz tādu transporta līdzekļu, un bieži vien var redzēt, ka viņi uzvedās uz ceļa nu, diezgan nekaunīgi. Es neesmu gatavs statistikas ziņā jums pateikt, bet es arī varu pats apliecināt, ka ne tikai es esmu arī redzējis, diemžēl, agresīvu braukšanas stilu no transporta līdzekļiem ar Krievijas numurē. Es domāju, ka tad, ja tas, nu, kā mēs zinām, ja šādi pārkāpumi, ātruma pārkāpumi tiek konstatēti ar radaru starpniecību, diemžēl, attiecīgi mums nav iespējams administratīvi sodīt, mums nav nekādu līgumisku attiecību ar Krievijas federāciju savukārt. Esmu pārliecināts, ja valsts policijas ekipāžu vai, teiksim, atrodoties dabā, konstatē šādu veidu pārkāpumus, un domāju, ka tur būtu kāds izņēmums, ka viņi nerīkotos. Bet jā, atbildēt tieši, kāda ir statistika, diemžēl, pašlaik nevaru nosaukt, jo nav man līdzi. Mums klausītājs veicā, vai valsts drošības dienests pievērš kaut kādu uzmanību prokrieviskiem atbalstītājiem sociālos tīklos. Facebook platformā ir daudz, kur brīvi pauž atbalstu Krievijas iebrukumam Ukrainā un turpina brīvi paust, un tas viss... Es gribētu teikt, ka nu, es pieļauju, ka jā, tā situācija ir tāda, ka es neizslēdzu, ka tāds, tā ir zināma tendence, kas ir, un, bet vēlreiz varu apliecināt to, ka valsts drošības dienests pilnīgi noteikti vērtē katru šādu gadījumu. Es nenosaukšu tad precīzi arī krimināla procesa skaitu, kas tik ir, bet tā informācijas skaits, kas tiek vērtēts mērams tūkstošos, ko apstrādā valsts drošības dienests. Cik vispār, cik lielā mērā iekšlietu dienesti ir nu, ekipēti, ja tā var teikt, sekot līdzi šādām te aktivitātēm, nu, atbilstoši mūsdienu laikmetam, nu, jo bieži vien šie gadījumiem kājas auga tieši virtuālajā vidē. Ja mēs runājam tieši par tādu sociālo tīklu uzraudzību no informācijas pūsmas, tad, manuprāt, nu, vismaz drošības iestādēm mums Latvijā ir bijis diezgan liels atbalsts nodrošināt viņu finansiāli budžeta izpratnē. Tā kā, manuprāt, tas ir pietiekams. Plus, protams, es aicinātu arī par šādu veidu informāciju, kur katrs, varbūt arī Latvijas iedzīvotājs pamana arī lūgums arī ziņot un informēt drošības iestādes par šādu veidu informāciju, norādot arī, nu, teiksim, informācijas savotu, kurā vidē vai kādā veidā tas tiek izplatīts. Nu, jautājums, kas varbūt es sadzirdēju arī pareizi tālāk, nu, tas ir jau jautājums par tādu kiber spēju esamību. Skaidrs, ka tā ir arī prioritāte, tiek strādāts. Nu, jā, atgriežoties pie pāris nedēļu iepriekšējās vēstures attiecībā uz šiem e-pasta draudiem un Telegram kanālu, jāatzīst, ka jā, šis e-pastu mūsdienu tehnoloģiju izmantošana, lai slēptu savus atrašanās vietu un pēdas, tā ir problemātika. Jāatzīst, ka arī tādām valstīm, kas ir, nu, manuprāt, ļoti attīstītas tam pašām Amerikas Savienotajām valstīm, nevisai ir nu, izdevies izsakot konkrēti. Nu, Telegram kanāls, kā mēs zinām, ir slēgts kanāls, nedalās ar informāciju. Tas, ko valsts policija ir izdevies kontekstā ar šiem draudiem, ir panākt šo grupu slēgšanu. Viena no tām saturēja jau kaut kur aptuveni 11 000 sekotāju.
Šeit ir jā, šeit darbs notiek attiecībā uz šiem draudiem, kas aizgāja tālāk Igaunija, Lietuva, Polija, tie bija aktuāli 18. Gadā. Mūsu policija inicēja tādu kopīgu policijas tieši kiber speciālistu vienības izveidi. Bija vizīte Eiropolā, es zinu, ka attiecīgi Polija ir zināms iestrādes un pie tā nu, ļoti nopietni strādā. Tā kā nu, pašlaik, jā, nu, diemžēl tās iespējas, ko izmanto mūsu, es nosaukšu viņus par pretiniekiem, arī ir pašlaik nu, tādas, kas ļauj viņiem izvairīties. Francijā bija arī vilnas ar draudiem, tur lielākā daļa tie bija jaunieši, kas telefoniski draudēja un tika aizturēti. Savukārt tas, kas attiecās jau atkal izmantojot šo e-pastu, te iespējas un anonimizācijas iespējas, tur, protams, ir jau daudz sarežģītāk. Atgriežoties bišķo piepriekšēju par Krieviju, mašīnām ar Krievijas numuriem, policijai maz ir resursi kaut ko pēc tam darīt, jo nu, būsim godīgi, jūs to šiem precīzāks ciprs noteiksiet, bet tīpaši ceļu policijai nu, ir diezgan bēdīgi iet ar kadro aizpildīšanu. Labojiet, es kļūdos. Jā, nu, es centīšos sadalīt jā, pilnīgi nu, divās daļās. Pirmo par iespēju, tad šis likums stājā spēkā un attiecīgi valsts policija, protams, ir viena no tām pirmajām iestādēm, kur saskarsies ar šo. Skaidrs, ka arī varu pateikt arī pašlaik mums uz iekšējām robežām ir patruļas. Jā, tad attiecīgi, ja tas valsts, nu, restīvi šķērsojot valsts robežu ārējo, tas ir pilnīgi skaidrs, ka tiek uzskaitīts. Savukārt, izbraucot ar Šengenas robežu, arī tad šīm personām būs nepieciešamība reģistrēties 24 stundu laikā. Es domāju, ka ar šo izaicinājumu mēs tiksim galā. Jā, es savukārt otrais, ko es minētu, jā, man jāatzīst, jā, kritiska situācija ir, ar īpaši Rīgas reģionu, jāatzīst tiešām, tā realitāte ir. Šis nekomplekts no gada uz gadu ir visu laiku pieaudzis. Tā ir šodienas realitāte, bet šo izaicinājumu galā varēs tikt. Jūs sakat šodienas realitāte, bet kāda būs realitāte pēc 3 gadiem, kad izdienas pensijās aizies ļoti liels vilnis ar policistiem? Tātad, jā. Es ļoti ceru, ka mani sadzirdēs, esmu uzrunājis jau gan ministru prezidentu, gan finanšu ministru par nākamā gada budžeta veidošanas procesu un vidējā termiņa budžeta, kur es likšu priekšā sadalīt šo 3 gadu laikā ļoti iespaidīgu summu, tas ir vairāk kā 200 miljonus eiro, lai mēs spētu izlīdzināt atlīdzības un sociālo garantiju paketi, ar mūsu aizsardzības ministrijas resortu. Es ļoti labi apzinos to situāciju, un varbūt jau mēs ejam, es jau pārēju pie budžeta jautājumiem, bet tā situācija, jā, šogad reāli lielākā daļa finansējuma aizgāja veselības nozarei, un atrisināt viena gada ietvaros 200 gan arī 50 miljonu eiro piešķīrumu, nu, tas nav, nebija reāli, bet jā, es ļoti labi apzinos, ka tam ir jābūt skaidri definētam. Valsts policijas vadība runājot par šo tieši personu, kas sasniedz izdienas pensijas vecumu 50 gadi. Valsts policijas priekšnieks ir ieviesis papildus piemaksu par tieši, nu es teiktu tā jau sanāk par ieguldījumu un gatavību turpināt sniegt ieguldījumu. Šis piemaksu apmērs varētu palielināties šim personām līdz 300 eiro arī. Proti, jānotur tie cilvēki ir un jādod viņiem ticību, ka šie vārdi, kas ir izskanējuši par iekšējo drošību kā prioritāti, būtu šoreiz jāsaka nofiksēt Excelī. Un zem tiem būtu paraksts. Bet es pareizi sapratu, pēc 3 gadiem vajadzētu algām būt tādām pašām kā aizsardzības jomā. Tas būtu izlīdzināšana, jā, tas būtu pamata lielā atšķirība, kas ir, diemžēl, ir šajā tieši sociālā paketē, kas ir pirmkārt uzturdeve, armijai tā 400 eiro mēnesī un 250 eiro pabalsts par īri, tas ir 650 eiro, kas netiek aplikt ar nodokļiem. Līdz ar to konkurence attiecīgi, lai varētu piesaistīt jauns darbinieks, proti, vai tas ir jaunais karavīrs vai jaunais policists,
tad mēs redzam, ka jau nu, reklāmās es pats to dzirdu, ka visi cieņi, protams, armijai, un tas, es nesaku, ka viņiem kaut kas jāatņem ir, bet nu, es dzirdot to, ka aicina dienas tā pievienoties jauniešus un solot 1400 eiro pēc nodokļu nomaksas, tad es varu teikt, jā, ka kadets, kas valsts policijas koledžas kadets, saņem pēc nodokļu nomaksas 450 eiro. Bet runa ir tikai par policistiem vai arī robežsargiem un glābējiem? Protams, nenoliedzamies nevar. Es arī runāju gan par robežsargiem, gan par glābējiem, gan policistiem, gan arī ieslodzījumu vietu pārvaldi, kas ir tieslietu ministrijas pāraudzības dienas, bet tas ir runa ir par amatpersonām ar speciālām dienesta pakāpēm. Nu labi, bet tur ir 3 gadi sasniegt to līmeni. Kas nākošu gadu notiks, jo tagad jau budžeta projekts ir apstiprināts, ko var rēķināties? Nē, nākošu gadu, jā, var nu, rēķināties, nu, ja Saima nobalso, protams, tad var rēķināties attiecīgi ar šiem 27 miljoniem eiro, kas ir novirzīti papildus atlīdzībai, var rēķināties ar 10 miljoniem eiro saistībā ar intensitātes apmaksu par robežu pastabinātā režīma nodrošināšanu, var rēķināties ar 2,6 miljoniem eiro valsts glābšanas dienas 105 jaunu darba vietu izveidēja. Tā ir sadaļa tieši, kas attiecās varbūt uz personālu. Mums klausītājs, kurš, cik es saprotu, ir ugunsdzēsējs, ir uzrakstījis, nu viņš vaicā precīzāk, ar kādu algas pielikumu varētu nākamgad rēķināties, vai tāds būs, vai viņiem, jūs minējāt tagad 105 jaunas darba vietas, bet vai esošajiem tiks palielināts algas, jo viņiem ir esot svarīgi zināt, vai tūlīt rakstīt atlūgumu, vai vēl nogaidīt? 2 gadus vajadzētu pagaidīt, varbūt, lai tie solīm, bet ja nopietnāk, tad attiecībā uz šo jābūs pieaugums visām amatpersonām. Kā es minēju, šie 27 nedaudz vairāk miljonu eiro tiek novirzīti mūsu dienestiem. Zinu to, ka jau iepriekš palielu uz 23. Gadu, kad bija šis pieaugums, ir glābšanas dienestā ļoti dažāda procentuāla atlīdzības pieaugums ir bijis. Ja, to ir veidojuši dienestu vadītāji, balstoties viņu izpratnē par tieši tiem amatiem, kuriem viņi redz, varbūt, kuriem ir jāpieliek vairāk, kuriem mazāk savukārt uz nākamo gadu. Es esmu runājis ar dienestu vadītāju, kurš nebija iesaistīts vēl pie iepriekšējā sakot, sadales, ka tas būs līdz 10% visiem darbiniekiem un netiks attiecīgi variēts vairāk proporcionāli. Tātad ap 10% rēķināties ar atlīdzību var visi attiecīgi dienas tā amatpersonas, tas līdz ar to palielina arī piemaksas, gan atvaļinājuma pabalsts, gan speciālās piemaksas. Par to vadības izpratni vēl vienu vēstuli, kā ministra kungs var pamatot, kā ministra kungs var komentēt faktu, ka VUGD vadība nu pats sev pasniedz naudas balvas 4200 eiro, bet ugundzēsējiem tās bija 320 eiro. Jautājums vietā, nu tad ja mēs runājam, varbūt, ja tas ir dienestu vadītājs, jā, tad 4200, nu tad man tas ir jānoprecizē, vai tāda apmēra atlīp tieši prēmiju, bet vai savukārt par, nu, tā ir liela starpība, bet atkarībā no, manuprāt, tur ir atkarībā no amata, no atlīdzības lieluma tā tālāk, jā. Bet uzreiz tagad nevarēšu jums nokomentēt ko konkrētu. Bet jūs interesēsieties par šīm prēmiju starpībām, jā? Jā, es esmu pieredzis, ka nu, loģiski neesmu gatavs un atzīšos uzreiz visiem precīziem jautājumiem, bet es apsolu to, ka es to noskaidrošu un varēšu informēt arī par to, kas tieši tas ir, kāpēc tā. Jau vairākus gadus tiek runāts par šo te darbinieku iztrūkumu iekšlietu dienestos, kas ir nu, dažādi vārdi tam veltītas, pieņemsim, kritisks. Cik ir tieši tas iztrūkums, kas ir kritisks, cik ir tas, nu, cik lielam tam iztrūkumam jābūt, lai tas skaitītos kritisks, ka varbūt jau tiek apdraudēta kāda dienas darbība, skaidrs, ka iekšliet dienestos, nu, jo maksimāli daudz darbinieku, jo labāk, bet, jā, kur ir tā robeža, kad, nu, patiešām jāsāk bažīties, vai tas jau ir sen laiciņu atpakaļ? Es domāju, ka
primāri, es teiktu, par Rīgas reģionu, kur ir kritisks, kur jau ir kritisks. Un tur mums ir jādara viss, tāpēc es arī runāju par šo reālo, manuprāt, solījumu, kā šī situācija tiek un tiks labota tuvāko gadu laikā, proti strauji uzlabojot šo situāciju. Ja mēs runājam tādiem nekomplektiem procentuāli, tad es redzu, ka Latgalē joprojām saglabājas zemākais procents nekomplekta. Ja, tad viņš ir, ja es nemaldos, kaut kur, piemēram, valsts policijā zem 10%, savukārt kopā valstī ir vidēji 20%. Rīgas reģionā ir jau krietni lielāka cipara un atsevišķās struktūra vienībās viņi ir ļoti kritiski. Nu. Un tad jautājums jūs sakat, nu tā tad ļoti kritiski, proti palielināt pašlaik neizbēgam tendenci, diemžēl ir tāda, ka mēs katru gadu pieņemam, ja mēs runām piemēram pa policiju, mazāk darbinieks nekā viņi aiziet. Tā ir reāla situācija un tikai 14. Gadā bija viena reize, kad tas bija otrādi pretējā virzienā. To nu, mums ir jāaptur, jebkurā gadījumā maksimāli jādara visu, lai nepamestu šo dienestu. Jāsaprot ir tas, ka, jā, ka pašlaik pie tās algas, teiksim, privātā sektora, ja var teikt tautsainīcībā izaugsmes, procentuāli ir ļoti nokritis. Tas, kas man dara bažīgu, ka šogad 140 valsts policijas darbinieki ir līdz septembrim atstājuši dienestu, kur ir līdz 10 gadu izdienai. Tas nozīmē, tie ir potenciāli tie, kas jau ir, zinām, pieredze, taču saprotot, acīm redzot, dažādi iemesli, bet nu, viens no tiem, protams, ir šī neatbilstošā atlīdzība. Jūs sakat, ko es Rīgā ir kritiski, man prieks, ka jūs to pieminējāt, jo man ir bijuši sarunas ar policistiem, viss kaut ko, un neoficiāli tur izskan, jā, rekur Pārdaugava, mums ir bijuši nakts, kad ir divas ekipāžas uz visu Pārdaugavu. Nu, dzirdēts ir sarunās ar policistiem neoficiālās. Cik cilvēki vispār var justies droši, jo īpaši Rīgā, ja mēs, ja jūs pats atzīstat, ir kritiski, policisti paši to nu, publiski nestāstīs, bet neoficiālās sarunās ir tad mieru atklāt, kad kā, vai cilvēki var justies droši vispār? Es teiktu, ka var justies joprojām Latvijā krietni drošāk. Es esmu pat pieminējis Skandināvijas vienu, nu, nesaukušot varbūt konkrētu valsti, kur cilvēki vairs nevar justies droši, nestoties uz visiem nodrošinājumiem. Tas, kas mums jādara, mums ir, manuprāt, laiks, lai sagatavotos un izlabotu šo situāciju. Pašlaik arī noziedzīgo nodarījumu tendence liecina to, ja mēs skatāmies uz slepkavībām, kas ir viss no tāds smagākais dzīvības atņemšana noziegums. Mums ir pār 10 slepkavīgām mazāk nekā pagājušā gadā, un no šīm 28 slepkavībām uz oktobra mēnesi tikai viena bija neatklāta. Jā, tātad, nu, skatoties arī kopējo tendences, varētu teikt, ka nav mums tā situācija, ka mums pieaug strauji šāda veida noziegumi, kas varētu izrietēt no policijas trūkumības, ka sāktos masveida laupīšanas un dažādi citu veidu noziegumi. Ja? Bet es, protams, absolūti nenoņem šo problēmu no tā, ka mums šo policistu trūkst, un es zinu to, ka viņi strādā nu, tiešām ļoti pastiprinātā režīmā, un tāpēc es vēlreiz gribu izteikt viņiem vislielāko pateicību, un es apzinos savu mājasdarbu, kas man ir jāpilda, un es to darīšu visu, kas manos spēkos, lai šo situāciju labotu. Šādus teikumus visās intervijās ir teikuši vismaz 3-4 jūsu priekšgājēji. Kāpēc sabiedrībai ticēt, ka tā ir taisnība? Jo šādu sarunu mēs varētu 19. Gadā izvadīt, 20. 21. Jebkurā gadā mēs šādu tekstu dzirdētu pretī? Nu, kāpēc lai ticēt? Tāpēc, ka es uzskatu, ka šoreiz ir, kā es minēju, pirmkārt valdības konkrēts apņemšanās iekšējo drošību izlīdzināt un pielīdzināt ārēju drošībai, tam jāsako darbībām. Attiecīgi, jā, šis pieaugums uz nākamo gadu, viņš nav nu, atbilstoši tam, kāds būtu droši vien nepieciešams. Nevis droši vien, bet kāds būtu nepieciešams. Bet viņš ir. Un tas, ja mēs spēsim pārliecināt un attiecīgi valdības līmenī jau apsolīt un apņemties parādīt tiešām šo izaugsmu, tad tas mani vārdu attaisnosiet. Šodien es kā ministrs apliecinātu, un to es arī daru, un man citu variantu nav, ja es tagad pateikšu to, ziniet, neko nevaram, piedodiet, turaties, naudas nav,
tad izrietošās sekas. Nu, man kā ministram, kas atbild par nozari, ir jābūt arī atbildīgam, bet es šeit arī redzu zinām iespējamību. Tāpēc es esmu teicis vienā no publiskām intervijām, kur es esmu realists. Es saprotu, viens ir iesniegt valdībā pieprasījumu. To dara visi ministri, sasniedz miljardus. Nu, tad apmēram es esmu iesniedzis, tad kāds tur sliktais nav iedevis. Ja? Es saprotu arī, iepriekšējā politiskā vadība ir iesniegusi aprēķinu, ja? Bet nekad jau tā nav bijis, ka apmierina visas vajadzības. Ja? Bet šajā gadījumā vēlreiz es esmu ļoti cerīgs, ka mēs esam sadzirdējis jau sarunās, ka nākamais grafiks ir mūsu glābēju, policistu un robežsargu, arī ieslēdzību vietu pārvaldnieku. Tas ir viņu grafiks 3 gadi. Bet tie 200 miljoni izlīdzināšanai, jūs minējāt, ka jums vēl ir jāpārliecina koalīcijas partneri? Nē, jebkurā gadījumā mēs esam parakstījušies visu koalīcijas dalībnieku zem, saukļa, trīs galvenās prioritātes – drošība, izglītība, veselība. Šoreiz laikam varētu saukt, ka tas ir bijis veselība, izglītība, drošība, ja mēs runājam par iekšējo. Līdz ar to šīs prioritātes ir, manuprāt, 275 miljonu piešķīrums no valsts budžeta bāzes izdevumiem. Tas ir ļoti, kā saka, nozīmīgs un fundamentāls ieguldījums, kas bija apsolīts 90 pār miljonu eiro izglītības pedagogu atlīdzības grafiks. Tad redzu tikai vienīgi iespēju, nākamais ir šis grafiks. Tad tie solījumi arī. Un tas, protams, ir jāizdara pietiekami laicīgi, jo nākamais gads sāksies ar jaunu budžetu. Zinām diskusijas par šo 5 gadu izdienas pabalstu, kas ir 3 vidējo izpeļņu apmērā, kas nākamgad aptuveni 200 policistu sasniedz šo izdienas pensijas vecumu. Proti, tas dod viņiem iespēju, protams, attiecīgi aprēķinot pensijas, saņemt lielāku izdienas pensiju, bet es redzu, ka valsts policijas priekšnieks dara visu, un arī es ļoti ceru, ka mēs spēsim ne tikai pašlaik intervijās, kā es saku, darīt un solīt, ko es varu, bet kad jau būs valdības līmeņa apliecinājums tam, ka šie 3 gadi būs veltīti šim jautājumam. Es atgādināšu klausītājiem, ka šodien kopā ar mums ir iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis, arī kolēģi Edgars Zicāns no LSM ziņu redaktors un Kārlis Arājs no portāla Delfa redaktors. Mēs tūlīt turpināsim. Raidījums Krustpunktā. Mums klausītājs policists ir uzrakstījis, ka arī policija gatavo sev prēmijas uz valsts policijas dienu. Priekšniekiem 1700, parastam darbiniekam labi ir 300 eiro. Vispār kā tā nauda tiek iekšienē sadalīta? Kā notiek sekošana vai... cik lielā mērā ministrijā var sekot, jūs minējāt miljoni tur, šur, algu pielikumam, bet beigās struktūra vienības varbūt nepietiekoši? Jā, es saprotu jautājumu. Tad attiecībā uz šo gada griezumā, ja mēs skatām uz kaut kādām piemaksām vai prēmijām par sniegto ieguldījumu, tad tas viss, kas attiecās uz dienestu, kas nav dienestu priekšnieks, ir dienestu vadītāja kompetences jautājums. Iekšlietu ministrija nejaucās tādā izpratnē, nevērtē, vai kurš policists ir devis lielāku ieguldījumu vai mazāk. Tas ir tiešām atbildība valsts dienestu vadītājiem, ne tikai policijai, bet arī glābšanas dienestu, robežsardze, attiecīgi ieslodzījumu vietu pārvaldu. Jā, mans lēmums var būt par finansējumu, par tādu balvas veidā naudas izpratnē piešķiršanu tikai un vienīgi dienestu vadītāji. Bet tādēļ tas jautājums ir vairāk par to, teiksim tā, ka tā nauda iet konkrētajā struktūra vienībā, tad dienestu vadītāji lemj, kā tā nauda, un vispār kādi, kuram bonusi pienāks un tamlīdzīgi. Ja mēs vēlamies piesaistīt cilvēkus, kas tur strādā, lai viņi jūtas motivēti, novērtēti un lai tā ziņa aiziet tālāk, vai tur nav vairāk jāsako, lai tas, teiksim tā, lai šīs struktūras, lai šo dienestu vadītāji rīkotos tā, lai cilvēki justos novērtēti? Nē, tad pirmkārt, tam jābūt
kā mērķim tāds arī ir. Jā, jautājums ir par izpildījumu, jā, bet pirmkārt atlīdzības sistēmu reglamentē gan ministrs, nu, teiksim, sāksim ar atlīdzības likumu, pēc tam ministrs kabineta noteikumi. Tur ir diezgan strikti atrunāti, kādas, teiksim, ir iespējas apjoma ziņā gan piemaksas, teiksim, koeficienti, gan atliecīga atlīdzība. Savukārt jau par konkrētā samatpersonas novērtējumu, faktiski, kas tiek iniciēta attiecīgi no, no, tātad, no nodaļas priekšnieku, varbūt līmeņa, kas grib virzīt kādu no savas nodaļas darbiniekiem uz augšu, tas raksta pamatojumu un tas tālāk nonāk līdz dienas vadītājiem. Nu, tātad, ja ir kādas tieši, nu, kāds darbinieks jūtās, ka viņš, nu, ka ir pretiesiski, ka ir kaut kādā veidā nauda sadalīta vai kas, un tad ir iespēja, protams, vērsties jau attiecīgi iekšlietu ministrijā, kas arī pārbauda, bet, teiksim, tādu, nu, vēlreiz uzsvērt, ka tādu tiešām kontroli par ikdienas apriti mēs, nu, neīstenojam. Bet, nu, teikt, nauda nevar tikt izlietot pirmkārt neatbilstošiem mērķiem, kas ir noteikti budžeta kodos, savukārt jau par tādu samērīgumu, kur varbūt amatpersona saka, ka man iedeva tik un tam, kāpēc viņam iedeva tik, nu, tas tad ir tiešām jau individuāli gadījumu vērtēšanas jautājums. Ja ir sūdzības, protams, kā to var darīt un, nu, nu, nav, es vēl neesmu saņēmis šādu veidu raksturu sūdzības no amatpersonām, bet savā laikā ir bijušas, ja, tad tas tiek vērtēts. Tā kā, nu, dienestu vadītājs arī ar atbilstoši normatīvam atbildi par to, un, ja ir beigās izrādās, ka ir bijuši tādi pārkāpumi, jo nevar būt subjektīvisma, vismaz uz to visu laiku ir iets, lai reglamentētu šo naudas sadali, ka, nu, es teikšu tā vienkāršiem vārdiem, nu, man viņš patīk, es viņam maksāšu vairāk, tas man runā pretī, tāpēc es viņam nemaksāšu, nu, tāds kritērijs nevar būt. Jā, vēl viena lieta, kas tagad ir ļoti aktuāla sabiedrībā, valdībā Saimā Stambuls konvencija. Pret, nu, lai pasargātu sievietes no vardarbības un tā. Cik policija ir gatava šobrīd, ja pieņemsim, ka viņa tagad tiek apstiprināta un viss, vai policija ir gatava ieviest tās regulas, kas arī paredz zināmā mērā lielāku cietušu uzklausīšanu, vēl ašāk to varmāku nošķiršanu, kas gan ir ieviests, atzīsim. Vai policija ir gatava, vai būs ministrija jāgatavo jauni grozījumi likumos, kāds ietekmēs ikdienu? Es domāju, ka konvencija faktiski apliecina mūsu valsts tādu signāls uz āru, starptautiskais signāls, ka mēs pievienojamies tām valstīm, kas viņas ir ratificējušas, un attiecīgi esam gatavi strādāt. Konvencija faktiski visticamāk paredz to, ka notiek dažādas starptautiskas pieredzes apmaiņas labākās, teiksim, attiecīgi, nu, kā tas ir klubs, mēs iestājāmies, es nezinu, nu, piemēram, Pasaules tirdzniecības organizācijā vai iestājāmies ECO, ja, attiecīgi, no tā izriet kaut kāda darbība. Tas pats pa sevi šīs konvencijas ratifikācijas atvainojos nerada tiesību aktus jaunus, un es arī pašlaik neredzu, kādi varbūt no tā izrietoši tiesību akti ir jāpieņem, to rādīs laiks. Piemēram, bet skatīsimies policijas nereaģēšanas draudiem, rusiņa gadījums ir bijuši vairāk citu, nu, teoretiski, izrējot no Stambuls konvencijas, būtu bijis policija jābūt daudz asākai reakcijai. Nē. Tad attiecīgi vēlreiz gribu uzsvarēt, šis ir starptautisks signāls konvencija. Tas, kas bija šis traģiskais gadījums, es uzskatu, ka Stambuls konvencijas pieņemšana šajā gadījumā tam kopējam, es teikšu, nu, arī ne tikai policijas, es būšu tomēr arī vērtējot vēl neesot ministra amatā turējušos notikumus, es tomēr negribētu nošķirt tikai un vienīgi policijas vaini. Protams, tiesas vaini ir jāpiemina, piekrītam. Tā kā nesaukšu nevienu citu, bet arī jāuzņemās atbildība, protams, ir tieši valsts policija, par ko arī ir attiecīgi bijuši lēmumi par personu atstādināšanu un rotāciju. Bet jā, šie gadījumi ir, bet jāatzīst, ka arvien tas pieaug, vardarbības gadījumi tiek fiksēti arvien vairāk,
Bet no otras puses tas ir arī saistīts ar to, ka zūd šī, un tas ir ļoti labi, ka zūd šī nozieguma latentais stāvoklis, proti tas bija agrāk ļoti izteikts, sākotnēji ļoti nedroši uz to gāju, protams tāds Jēkabpils atkal gadījums, protams daudziem potenciāliem upuriem liek aizdomāties par valsts spēju aizsargāt. Tādēļ nu, pie tā tiek strādāts, ir daudz dzirdēts par dažādiem arī iespējamiem tehniskiem risinājumiem, ko valsts policija arī tagad mēģina apzināt un, teiksim, arī potenciāli virzīt, jo skaidrs, ka mums ir pavēla tajā brīdī, kad šāds te varmāks attieks jau ar šo upuru, kaut gan viņam ir šis aizliegums, tad reaģēšana jau ir, diemžēl, uz sakām, kuras, diemžēl, ir arī ar šādu iznākumu. Tā kā, bet šis gadījums skaits pieaug, un tā ir viena no prioritātēm. Jā, reaģēšanas spēju paaugstināšana tieši, lai pasargātu, tas ir tas uzticamības jautājums. Bet es redzu, ka noziedzīgi nodarījumi šajā tieši arī draudu izteikšanu par vardarbību un vardarbību ģimenēs. Es teiktu, ka valsts policija arī man to skaidro ar zināmu, ka personas tomēr uzticās un ziņo par šādiem gadījumiem. Tad sako nošķiršana, un tas ir tas jautājums, ka tajā brīdī, kad jau upurs ir gatavs nošķiršanai, jo ir bieži arī gadījumi, diemžēl, kad sākās šī situācija, pēc tam atkal upurs atsakās no jebkādu veidu. Mēs zinām, ka valsts policijas darbiniekiem tagad ir jau tiesības pašiem izvērtēt, tomēr situācija nestoties, ka upurs saka, ne, visi kārtībā. Tagad tas, protams, arī atkal izglītošanas un kompetences jautājums, bet tomēr šo gadījumu skaitu vairāk skaidro ar, tieši ar to, ka cilvēki ir gatavi un lūdz valsts aizsardzību. Mums klausītājs arī par Rusiņu lietu neatlaidīgi vaicā, vai tur ir kas jauns zināms un kāpēc nav izsludināta atlīdzība par viņu noķeršanu? Jā, es kāpēc nav izsludinājuši šoreiz valsts policija atlīdzību, nebeteikšu, ir bijuši gadījumi, es zinu, ka ir sludināta šī atlīdzība. Varu pateikt tikai to, esmu jautājis valsts policijas vadībai tieši par šo jautājumu, saņēmis esmu atbildi, ka viņi atturās no publicitātes šajā jautājumā, tieši saistībā ar to, lai darītu visu iespējamo, lai šo personu aizturētu. Mm. Tāda atlīdzība, nu jā. Nē, par atlīdzību es neizslēdzu, ja es nemaldos savā laikā, ka es biju ministrs, jau bija gadījums, ka tika sludināta atlīdzība. Nu, tas ir jautājums, ko es varētu arī uzdot valsts policijas priekšniekam, vai viņš redz, ka tas varētu palīdzēt, ka potenciāli kāds varbūt palīdz vai slēpj, un naudas balvu viņam varētu pamatināt informēt. Jā, Bet runājot par policijas spēju reaģēt, klausītājs raksta, ka viņam Facebook ziņu lentē no kāda viņa sekotāja nāca draudi latviešiem, nāca aicinājumi nogalināt latviešus, LGBT kopienas pārstāvis un tam līdzīgas lietas. Viņš ir pārsūtījis policijai klusums, pēc divām nedēļām pārsūtīja drošības dienestam klusums. Par spēju reaģēt, tāpat pieminētā Stambulas konvencija, partnerattiecības, arī šie jautājumi ir parādījuši to neiecietības līmeni sabiedrībā. Un tā slavenā grāmata tur lejā, kuras tulkotā ir saņēmusi draudas. Kā var vērtēt vispār policijas spēju reaģēt uz šāda rakstura draudiem? Un tepat cilvēks ir ziņojis un reakcijas nekādas nav bijis no policijas puses. Jā, šis ir atkal konkrēts gadījums, tagad, lai es apliecinātu, ka vispār policija neko nav darījusi, es to nevaru vienkārši, tā ir reāla situācija, es tagad, uzreiz nosodīšu policiju. Bet tā ir, prioritāte šobrīd? Es jautājumu, kas izriet par vardarbību, ka mēs, pirmkārt, mēs labi redzam, ka arī šie draudi, e-pasta saturošie draudi faktiski bija vērsti tieši ar izreikināšanos un latviešu uz vienkāršiem vārdiem sakot nogalināšanu. Tā kā uz tam tiek pievērsts uzmanība jautājums, vai vispār var policija nav vērtējuši šo gadījumu, vai ir. Es nevaru to apliecināt, ka tas tā ir jautājums, vai reakcija nav bijusi un kāpēc.
Kā, nu, jāsaprot, ka katrs šāds gadījums ir individuāls un viņš ir jāvērtē. Nu, tad, vai policisti ir apmācīti vispār tam, visi, vai visi policisti ir apmācīti un zina, kā uz šo rieģiet un kurā brīdī tie draudi, kur ne, jo mums pašiem Delfos bija raksts par sievieti, kurai atteica sākumā lietu, kur viņai draudēja ar argumentu, bet jūs turpinājāt komunicēt. Kaut gan tā komunikācija bija lūdzu lieciet lietas mani mierā un izbeidz šo. Un policija pareiz, bet jūs turpinājāt komunicēt, jums vajadzēja nomainīt mobilā numuru. Tas uzliek to uzsvaru uz upuri, nevis uz varmāku, kas ir... Es pieļauju, ka jā, es saprotu to, ka tāda situācija ir. Protams, varbūt tas ir arī komunikācijas jautājums ar šo potenciālu upuru no valsts policijas puses. Jā, kā to varbūt pasniegt nevis, ka jūs esat vainīgi, bet varbūt kā ieteikums, kā varbūt nu, izdarīt elementāros soļus, lai primāri pasargātos no tā. Jā. Tas ir izglītošanas jautājums, tas ir kompetences jautājums. Es atzīstu, ka tur uzlabojumi vienmēr ir vietā un ir nepieciešami. Daram visu šī konsorcijas jaunā iekšējā drošības akadēmija koledža, kur mēs daram visu, lai mūsu nākamie izmeklētāji būtu tiešām izglītoti, kā arī kompetenti un arī, protams, nenoliedzam vienu daļu no šī visa ir komunikācija un iejūtīgums. Tā kā, tas ir, es to iztulkotu tā, ka varbūt tie soļi, kas būtu normāli, ja tas tā nav bijis pasniegt, tas būtu kā ieteikums otrs, tomēr nu, nereaģēt, nu, tā es nu, teiktu nulu toleranci šodien pret vardarbību, ja tā pārauga no kaut kādiem draudiem realitātē, varu, teiksim, arī tādu noziedzības tendenci, ko es palūdzu, kas man ir iedodas attiecīgi arī par šo, es minēju par jau izdarītajām slepkavībām, savukārt arī par slepkavībām, kas ir novērstas, viņas arī satur reāli ir draudzes izdarītas slepkavības, arī tādas ir novērstas, un nu, tas ir rīkojoties arī valsts policija, nu, kas jau ir, nu, kā es teiktu, pats augstākais apdraudījuma veids. Nu, jāatzīst, man tāda, nu, varbūt tā ir mana tāda sajūta, ka es jūtu, ka tā pasaule sevi ir uzsūkusi tādu agresijas kaut kādu daudzumu pēc tik, nu, es nosacītu miera periodu, kas tagad, nezinu, Covid, viss šī, teiksim, karadarbības, vispārējais ir kaut kā, viņa sāk lausties uz āru. Nu, mūsu, protams, uzdevums, ka cilvēks, kur viņš var vērsties pēc palīdzības, tā ir iekšlietu sistēma, nu. Bet tāda tā realitāte ir, un nu, tas jādara visu, lai šie nu, vārdiskie draudi un tā nepāraukt, un kā tas neiedomā tos īstenot viņas arī realitātē. Vēl par policiju tikai no cita aspektā, kā sokas ar pašvaldību policiju izveida visās pašvaldībās, vai visās pašvaldībās būs policija no nākamā gada? Jā, nu tas bija viens no jautājumiem arī pašvaldības savienības tādā, nu, sadarbības memorandā ar valdību, viena no šī funkcijām, ko uzliek arī, tas ir saistīts, protams, arī ar finansējumu. Jāatzīst, ka pašvaldībām, protams, ir dažādas rocības, kur mums ir, nu, kaut vai Rīga, kur mums ir 900 štatu vietas pašvaldības policijai. Man ir informācija, ka Rēzekne, piemēram, bija plānojusi veidot pašvaldības policiju no 3 pašvaldības policistiem. Savulaik bija 28, tad vēl nu, šodien atstādinātais mērs, jā, savā laikā viņu likvidēja, vēl man kā ministram uzrakstot tajā brīdī mani nebrīdinot paziņojumu, ka tā ir turpmāk, lai to nodrošina valsts policija. Jā, tā kā tas ir tāds, šoreiz tas ir uzlikts zināmā mērā jau kā stabils pienākums, jā. Jo ļoti bīstam ir spēlēties ar tādu gribu un negribu pašvaldības nu, vadītājiem ienāk prātā izveidoši, tad pēc tam likvidēšu, ko tas nozīmē, un, protams, ka mēs rēķinamies arī ar valsts policijai, zinot šo situāciju ar resursi, jo mēs zinām, ka Rīgā 900 policists, un iedomājoties, ja pēkšņi atnāktu vēstuli, ziniet, mēs likvidējam, tagad nu, turpiniet paši. Tāpēc tas ir, bet es saprotu arī pašvaldībām šis pirmkārt finansējuma jautājums, visas metodikas jautājums, tāpēc mēs arī zināmā mērā esam gatavi arī atbalstīt tādā pieejā. Protams, ka nav obligāti veidot katrām, mēs zinām, ka tur ir iespējas veidot apvienības, no attiecīgi vairākiem novadiem apvienojoties, izveidojot kopīgu, tā kā tie risinājumi ir, nu, skatīsimies, vai valsts varēs visu nofinansēt,
Būšu atklāts, nu, mūsu nozarē, nu, tikko mēs pārunājam par šo finansējumu trūkumu. Primāri, protams, es kā iekšlietu ministrs skatos uz saviem dienestiem, kuros, nu, ir katastrofāli nepieciešama investīcija tieši personālā. Klausītājs jautājums saistībā ar 18. novembri. Viņa raksta, ka raidījumā, kas notiek Latvijā, Enārs Lesers teica, ka 18. novembrī pie brīvības pieminekļa traucēs svētkus ar savu politisko akciju. Viņa jautā, kādas ir iespējas nepieļaut traucēt valsts svētkus svinēšanu citiem, citām amatpersonām un vai nav steidzīgi jāveic likumdošanas izmaiņas šajā sakarā? Nu, man jāatzīst, jā, man šis paziņojums arī... Nu, es teiktu, tā izraisīja nu, negatīvas emocijas ļoti, jo, nu, manuprāt, nu, var to darīt 17., 19., nu, tu dzīvo šajā valstī, nu, cieni šo datumu, to datumu, kas ir svēts mums visiem, nu, vai tiešām tas ir tas laiks, kad tas ir jādara. Savukārt par jūsu minēto jautājumu, vai mums būtu tad jāinicē kaut kāds, varbūt, Nu, es teiktu, varbūt ir tiešām mūsu valstīs tādi svēti datumi, kuros jāizliedz kaut kādas politiskās aktivitātes, bet tāpat, nu, tā ātri, protams, rēģējot, vai varbūt tā nemaz nav tā sliktākā doma. Nu, es, kā iekšlietu ministrs, nu, tas būtu, pirmkārt, nu, mūsu dienestiem, kur, nu, reāli nodrošināt, lai mūsu svētki norisinātos mierīgi bez kaut kādiem drošības riskiem, un tad ir pasākums, kas ir, nu, tiek izmantots, lai... faktiski diskreditētu mūsu pastāvošo, varbūt, valsts. Skaidrs, tā ir politika, bet nu, es būtu ļoti priecīgs, ka varbūt tomēr viņu pārdomāt un to darīt citā datumā, jo skaidrs, ka pašlaik mums nav tāda regulējuma, kas varētu pateikt, nē, šis nav tas datums, šajā datumā jūs to nedrīkstat. Ja. Bet jebkurā gadījumā, ja tas ir pieteikums konkrētām aktivitātēm, jebkurā gadījumā to vērtēs arī nu, no drošības riskiem un pašlaik atbildes kāda būs slēdzēns man nav. Bet, nu, kaut ko neatļaut vai ierobežot var tikai tad, ja ir reāli drošības riski, nevis vienkārši nu, nesmukuma riski. Nu, jā, nu, protams, ka jāsaprot, ka mēs primāri vadamies jau, nu, mēs zinām, savā laikā 16. marta slavenie tiesvedības procesi, kur mēs Rīgas doma aizliedz pasākumu amnestijā tiesa atļauj. Nestoties uz to, ka tur, nu, tur ir verbālā saucamā konfrontācija, ja nav tiešām tādu priekšnoteikumu, ka mēs redzam, ka tur ir neizbēgam fiziska, tātad potenciāli cilvēku veselības dzīvības apdraudējums, skaidrs, ka tad, nu, tas paliek tīri, nu, kā jūs precīzi izteicāties, nesmukumu jautājumu, nu, vai vajag šajā dienā nesmukums taisīt, nu, tas acīm redzot ir arī katra mūsu Nu, es teiktu, droši vien iedzīvotāju vērtības izpratnē un uzskati. Nu, mums jau te parādās uzsaukumi, ka jāiet ir pie brīvības pieminekļa, ja kaut kas tāds uzsaukums sāk parādīties sociālajos tīklos, vai tas var tikt uzskatīts par nekārtību celšanas mēģinājumu? Bet, nu, būs jāapzina, protams, ka ja mums ir svētku ietvaros ir kaut kādi pasākumi, kas ir pie mūsu... brīvības pieminekļa pilnīgi noteikti nu, būs jārīkojās. Aicinu nu, vienkārši nu, pasaudzēt tos policistus, drošības dienas darbiniekus, pašvaldības policistus, nu, ļaut viņiem tomēr šos svētkus aizvadīt kopā ar mums. Labi, es saku paldies. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis bija krustpunktā studijā, tāpat arī Edgars Zicāns, LSM ziņu redaktors un portāla Delfa redaktors Kārlis Arājs. Paldies, kolēģi, par piedalīšanos. Rīt krustpunktā mēs kaut ko no tā, kas šodien tika spriests arī runās, aprunāsim tikai jau kopā ar žurnālistiem, runāsim arī par Stambulas konvenciju, arī par partneru attiecību regulējumu un noteikti arī par nākamā gada budžetu, bet iespējams jau kādām citām niansēm, kas ir saistībā ar to. Nu, un pieminēto situāciju Rēzeknē, kuras mērs ir atstādināts no amata, kādas tur versijas, kādas varētu tālāk attīstīties, ja? Un vispār par situāciju, kas, cik liela kontrola ir par vietām, kaut kur tālāk no Rīgas, kur daži citi politiskie spēki ir tā kā pie teikšanas. Paldies, raidījums izskan! Fakti un viedokļi.
Krustpunktā.